Re, viss ēters ir te! Lai mazinātu vairākus mēnešus ilgo gaidīšanas rindu uz Juglas un Pārdaugavas centru, Rīgas psihiatrijas un narkoloģijas centrā Tvaika ielā atvērta jauna neirožu nodaļa. Tajā tiek gaidīti pacienti ar trauksmi, miega traucējumiem un depresiju, lai sniegtu gan psiholoģisku palīdzību, gan piedāvātu plašu atbalsta programmu. Pirmie pacienti jau iestājušies, bet ir arī brīvas vietas. Turpināja Kīnca. Trūklaka un ziedošie krūmi Tvaika ielā drīzāk atgādina parku, nevis slimnīcas teritoriju. Arī pie jaunās nodaļas durvīm reibinoši smaržo ceriņi. Šeit ir 18 vietas, un pirmie, kas nespēja tikt galā ar skumjām un nomāktību pašu spēkiem, jau ārstējas. Bet te durvis vēras arī uz ārpasauli. Te būs atvērta durvju nodaļa, pacienti būs brīvā režīmā. Pacienti paši apmeklēs visdažādākās rehabilitācijas aktivitātēs. Un neviens viņam nesakos līdzi, neviens viņu nepavadīs. Pacienti gan nakšņos nodaļā. Pusi dienas tiks pavadīta aktivitātēs, otro dienas daļu var pavadīt pastaigās vai tiekoties ar tuviniekiem. Šeit ārstēsies pacienti ar visāda veida depresijām, trauksmēm, neirotiskiem traucējumiem, stresa reakcijiem, posttraumatiska stresa sindromiem, post-covida sarežģījumiem kaut kādiem, kas skar psihisko sfēru. Liels uzsvars tiek likts tieši uz darbošanos, tāpēc ergoterapijas kabinetā ir iespēja gan veidot no smiltīm, gan pacientam māc pašam gatavot siltu ēdienu. Mūsu galvenais instruments garīgajā veselībā un vispār ir aktivitāte. Aktivitāte ir tā, ka pacientiem tas arī patīk, jā, un tas ļauj viņiem nomierināties, jā, sakoncentrēties. Mēs arī strādājam pie tā, lai viņi pēc tam, kad atgrieztos mājās, viņi būtu neatkarīgi savā ikdienā. Un to mēs šeit cenšamies kopā ar viņiem mācīties, jā, tātad tās ir visas šīs te parastās ikdienas lietas, jā, kā jūs redzat, mācīties rakstīt ar datoru, trenēt atmiņu, pašaprūpas aktivitātes, virtuves aktivitātes gatavot, jā, silt maltīt. Neirožu nodaļā ar pacientiem strādā psihologi un psihoterapeiti, taču uzsvars nav uz ārstēšanu ar zālēm. Piemēram, Covid laikā uzceltā moduļu māja tagad pārtapus par mākslas un mūzikas terapijas nodaļu. Ja mums šī sajūta, nomāktais garastāvoklis, interešu trūkums, trauksme vai miega traucējumi ir jau vairāk nekā divas nedēļas, noteikti tad ir nepieciešams tomēr konsultēties ar speciālistu. Psihiatrisko ārstēšanu sadz valsts. Šajā neirožu nodaļā pacienti var vērsties gan ar ģimenes ārsta nosūtījumu, gan paši. Aikīns Ains Kupčs, Latvijas televīzija.